Re, viss ēters ir te! Bērnu slimnīcā norit sagatavošanās darbi vērienīgai ambulatorā veselības centra rekonstrukcijai. Kamēr tiks pārbūvēta poliklīnikas ēka, uz kuru pie bērnu slimnīcas speciālistiem ierasti dodas bērni no visas Latvijas, pacienti tiks gaidīti citās telpās. Par plānoto slimnīcas rekonstrukciju stāsta Madara Līcīte. Lai arī Līčinajā poliklīnika būvēta salīdzinoši nesen, tā tiks rekonstruēta un piemērota visām epidemioloģiskajām prasībām. Poliklīnikas mediķi mazos pacientus turpmāk pieņems citā ēkā, kuru būs viegli atrast pēc norādēm R2. Bērnu slimnīca šobrīd ir uzsākusi vērienīgas rekonstrukcijas darbus vairākās vietās slimnīcā. Šobrīd mums norit gan psihiatrijas ēkas jaunā būvniecība, gan arī sākam darbu pie jaunas neatliekamās palīdzības un ambulatārās ēkas būvniecības. Jo mums ir nepieciešams gan plašākas telpas, lai sniegtu visus pakalpojumus, kurus mēs varam nodrošināt, kas šobrīd ir izvietoti dažādās slimnīcas vietās. Pēc rekonstrukcijas ambulatorā veselības centra ēkā būs tejus 100 telpas, kuras paredzētas vizītēm, izmeklējumiem un procedūrām. Plašās uzgaidāmās zonas un vienotā reģistratūra uzlabos pacientu plūsmas organizēšanu un ļaus visiem justies ērti. Šajā ēkā atradīsies arī neatliekamās medicīniskās palīdzības un observācijas nodaļa, kur arī tuvākajā laikā pārcelsies uz pagaidu telpām. Rekonstruētu ēku un citas korpusas savienos koridori, kas pārvietošanos un pacientu transportēšanu padarīs vieglāku. Plānos, ka pārbūves darbi ilgs aptuveni pusotru gadu. Pacientu gaidas un personāla gaidas par to, ko nozīmē mūsdienām atbilstoši darba apstākļi un mūsdienām atbilstoši ārstniecības vide, kas palīdz atveseļoties, protams, arī nav iespējams nodrošināt šī brīža infrastruktūrā. 2024. Gadā bērnu slimnīcas rekonstrukcijas darbi noslēgsies, radot modernāko bērnu slimnīcu Baltijā, jaunākos ārstniecības risinājumus, piedāvājot mūsdienīgās telpās. Madara Līcīte, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.